prezentāciju. Es jums pastāstīšu par kohēzijas fondu un vadības informācijas sistēmu, kas ir kā viens no veidiem, kādā veidā jūs varat iesniegt projektu iesniegumu veidlapas. Pašlaik sistēmā mēs jau esam piešķīruši tiesības gan 1400 lietotājiem, kas jau var lietot šo sistēmu un izmantot tās priekšrocības. Un aicināšu šo arī jūs pievienoties šim lietotāju pulkam, jo pēc pieredzes projekti, kas tiek iesniegti caur izmantojot sistēmu, ir kvalitatīvāki, jo sistēma izcer dažādas loģiskās kļūdas, ko papīrā var pieļaut cilvēki. Tāpēc aicināšu jums izvērtēt, izmantot šo sistēmu, un es domāju, ka jūs novērtēsiet tās priekšrocības, ko viņi jums dos, un arī aģentūras darbiniekiem ir vieglāk strādāt ar savu sistēmu iesniegtiem dokumentiem, jo viņi jau ir strukturēti un izslēguši dažādas loģiskās kļūdas, kas var būt uz papīrā iesniegtiem dokumentiem. Šī sistēma ir izveidota šim plānošanas periodam, lai apkopotu tajā uzkrāt datus par plānošanas periodē visiem esošiem projektiem, lai to varētu izmantot arī citas ES fondu uzraudzībā iesaistītās institūcijas, atbildīgās ministrijas, vadošā iestāde, revīzijas iestāde. Un viena no šīm sistēmas sastāvdēm, ko esam izveidojuši, ir tieši paredzēta finansējuma saņēmējiem, lai viņš varētu sekmīgi iesniegt ar projektu saistītos dokumentus, izmantojot sistēmu. Un tās lietas, ko viņš var izdarīt sistēmā, ir, jūs varat sagatavot un iesniegt projektu iesniegumu mailu, plānot to maksājumu pieprasījumu iesniegšanas grafikus, iepirkumu plāns, vēlāk maksājumu pieprasījumus, kā arī veikt arī līgumu grozījumus projektā, izmantojot sistēmu, šādā veidā neveidojot liekus papīri kalnus, protams, iespējams jums vajag priekš iestādes iekšēji, un noteikti jums, protams, arī var no sistēmas veikt izdrukas un labāk arī papīra formātā, bet mēs to neuzliekam kā pienākumu, jo dati jau ir pieejami sistēmā. Kāpēc lietotāji lieto sistēmu? Tās galvenās, tās trīs lietas ir šī efektīvākā resursa izmantošana. Nerunāsim par papīru, bet man liekas dārgākā lieta, kas mums ir laiks. Un izķerot šīs loģiskās kļūdas, piemēram, pirms tam kolēģi minēja par šīm kļūdām, kas ir redzamas projekta iesnieguma e-lapās, piemēram, nesakrīt finansēšanas plāns ar budžeta kopsumu vai arī nav kaut kādas darbības norādītas īstenošanas laika grafikā, nav visi obligātie pielikumi pievienoti. Tā šīs visas lietas jau sistēma jau pārbaudīs un jums neļaus iesniegt kaut kādas šādi dokumenti ar tādām loģiskām kļūdām, kuras jau sistēma ir automātiski izķer. Tāpēc, ja papīrā jūs iesniegsiet ar dokumentu, kurā jums neskatīs, šis finansēšanas plāns ar budžetu visticamāk, bet noteikti aģentūra apstrinās jūsu projekta nosacījumu, sūtīs jums apakaļ dokumentus, lūdzu precizējiet konkrētās projekta sadaļas, tad jums vajadzēs atkal precizēt, sūtīt apkārt aģentūrai atkal izvērtē. Bet ar sistēmu aizniekam projektam šī iespējamība kļūdīties tiek samazināta. Kā arī jūs varat izmantot, protams, arī plānošanai un kontrolē sistēmu, tur ir varētu sekot līdz iesniegto dokumentu statusiem, kāda pašlaik viņi ir, vai projekts jau ir apstiprināts, vai arī tāpat tām vēlāk, kad jau būs noslēguši līgumu par varēsit sekot līdz pārējiem dokumentiem, līguma grozījumiem, plānot to maksājumu pieprasījumu grafikiem un citām lietām. Un tās ir tās lietas, kuras jūs varēsiet izmantot. Protams, sistēmu mēs turpinām viņu attīstīt, izstrādāt, plānojam dažādas papildus rīkus ieviest, un ja jūs arī lietojat šīs sistēmas, ka konstatēt, ka jums kaut kas pietrūkst vai vēl kaut kas jūs droši varat rakstīt mums, un mēs izskatām jebkuru ierosinājumu, lai es atvieglotu gan jūsu, gan mūsu darbu vēlāk. Tāpēc sistēmā pašlaik ir izveidot tās pamatlietas, bet viņu mēs turpinam izstrādāt.
Tad, nu, šeit es jums dažas bildītes parādītu kaut kādas, tad es jums vēlāk arī parādīšu pašu sistēmu. Šeit ir šīs te kaut kādas kontrolas, kas ir iestrādātas, tur sistēma rāda, cik ir laiks palicis līdz projekta izniegšanas beigām. Dažreiz tas ir stresēni pēdējā izniegšanas dienā, kad jums tur iet minūtes uz beigām. Tad šeit ir tie redzami otrajā bildē. Šie statusi, var cekot, ja ir tīpušie ir projekti iesniedzēji, kurš sniedz vairākus projektus dažādos specifiskajos atbalsta mērķu pasākumos, tad var vadība, var iestādes redzēt, kas notiek ar katru projektu, var iet iekšā apskatīties tos statusus. Ir vairāk šie izveidoti automāti, skaistpildītie lauki, kur mums ir sasaist ar adrešu reģistriem, ar jau automātiskiem klasifikatoriem, kas jums nav jādomā par, kas jums jāved konkrētajā vietā. Tāpat tā arī šie paskaidrojušie paziņojumi pie visiem sistēmas laukiem jums jau būs uzrakstīts, ko aģentūra sagaida, lai jūs norāda konkrētajā laukā. Principā tas ir tas pats, ko jūs ieiesiet aģentūras mājaslapā un ir veidlapas aizpildīšanas metodika. Šī pati metodika būs pie katra lauka, tad jūs varat izlasīt, kāda informācija tad konkrētajā laukā jums jānorāda. Šīs loģiskās pārbaudes, kuras jau pirms tam minēja, jābūt korekti norādītiem e-pastiem, varētu norādītiem numuriem, cik par laukos nevarēs pierakstīt tekstus un tā tālāk. Kā tad jūs varat kļūt par sistēmas lietotāju? Jums ir jāparaksta līgums ar aģentūru par šīs sistēmas e-vides izmantošanu. Šis līgums ir pieejams aģentūras mājaslapā. Un katra iestāde noslēdz šo līgumu, bet es mēģinās, ka dažas iestādes jau arī, kas kandidē, kas pretendē saņemt atbalstu arī šajā specifiskā atbalsta mērķī, jau ir noslēdz šo e-vides līgumus. Un tad šīs juridiskās personas ir šīs sistēmas lietotāji. Un ja šo līgumu parasti šīs juridiskās personas parakstītīgā persona, ja vēlāk ir mainās, tad, protams, ir jāsniedz līguma grozījumu, lai mēs zinātu, kas tad ir šis cilvēks, kas iesniedz šos dokumentus vai kā vārdā tiek iesniegti dokumenti. Kā jau minēju, līgums pieejams aģentūras mājaslapā sadaļā ir pakalpojumi, kā arī papīra formātā var saņemt arī pie mums klienta apkalpošanas centrā, mēs tur ielādēsim. Šajā līgumā mēs nosakām, tā galvenā lieta būtiskākā, ko mēs nosakām, ka visi dokumenti, ko jūs iesniegsiet sistēmā, mēs jums uzskatīsim par parakstītiem. Mēs neprasīsim jums vēl papildus kaut kādus papīrā iesniegts tur parakstītas dokumentus, jo ja lietotājiem būs tiesības nospiest pogu iesniegt, nospiežot pogu iesniegt, tas ir līdzvērtīgs tai darbībai, kad jūs parakstat papīru dokumentu un iesniedzat to aģentūrā. Nekādas papildus lietas nebūs vajadzīgas. Šis līgums ir sastāv no diviem pielikumiem. Pirmie ir lietošanas noteikumi. Otrajā tāda svarīgā sadaļa ir tās lietotāja tiesība veidlapas, kur tad konkrētā juridiskā persona var deleģēt saviem darbiniekiem tiesības lietot sistēmu. Un noteikti katram lietotājiem atšķirīgas lietotāja tiesības, par ko detalizētāk pastāstīšu turpmā prezentācijā. Tātad šo līgumu jūs varat parakstīt divos veidos, vai ar e-parakstu, vai arī papīrā atsūtot uz papastu. Pēc tam, kad mēs būsim parakstījuši no savas puses līgumu ar jums, trīs darba dienu laikā mēs piešķirsim jums lietotājiem tiesības lietot sistēmu un varēsiet sākt to lietot. Sanāks, trīs darba dienu laikā? Trīs, pēc līguma noslēgšanas. Lietotājs, tad, kad būs saņēmuši, kad būsim nopis. Saņēmuši no jums tos lietotāju tiesību veidlapus, piešķirsim jums tiesības. Lietotāji saņems e-pastus ar piekļuves parametriem, ar lietotāju vārdu un paroli un adresi, kurā varēs strādāt. Un, tad,
Un varēs tātad lietot sistēmu atbilstoši konkrētā lietotāja piešķirtajām tiesībām. Tālāk tad detalizētāk par to, kā piešķirt tos vairākus lietotājus, jo, kā jau minēju, mēs tātad noslēdzam to līgumu ar juridiskās personas, parakstīsīgo personu, kas automātiski kļūst par sistēmas lietotāju. Viņa tātad iestādes vārdā var darīt visu, viņu var pievienot jaunus dokumentus, skatīties un arī tos iesniegt aģentūrā. Tālāk šī parakstiesīgā persona var deliģēt tiesības sistēmu lietot arī citiem saviem darbiniekiem, ko lielākā daļa arī sistēmas lietotāji arī dara. Un tātad, jo nevienmēr tur bijis ministrijās valsts sekretāri vēlās lietot sistēmām un viņi deliģē šīs tiesības padotajiem darbiniekiem. Šī tiesības lietotāja tiesības veidla vizuāli izskatās šādi. Es sāku iziet cauri tiem pamatlaukiem, kas jums tur būs jānorāda. Augšā tad mēs norādām šos aģentūras kāpēju visu sēvietu zinotošanas līgumu datumu un numuru, bet tas, ja jūs tā kā sniegsiet pirmo reizi, ja slēgsiet līgumu, tad jums šeit nekas nav jānorāda. Šo mēs aizpildīsim paši, mēs piešķirsim jums šo līgumu numuru, tad vēlāk jūs vienkārši jūs gribēsiet precizēt lietotāju tiesību, tad vienkārši jums jāatcaucās uz savu to e-vidas līgumu, un tad mēs attiecīgi rediģēsim pēc pieprasījumu lietotāju tiesības. Tālāk jūs norādat tad šīs juridiskās personas nosaukumu un reģistrācijas numuru, kā arī parakstiesīgās personas vārdu uzvārdu un personas kodu. Šim lietotājiem jau tad šis lietotājs vairs nav papildus jānorāda tiesību e-lapā, jo viņiem automātiski tiek piešķirtas tiesības pie līguma parakstīšanas. Tālāk mēs norādām šos papildus lietotājus. Katram lietotājam norādām vārdu uzvārdu oficiālo darba e-pastu, jo šo e-pastu, kur tiks norādīts, tiks lietotāji nosūtīt piekļuves parametri. Un tad šeit tajās tiesību kolonās katram lietotājiem mēs norādām, varam piešķirt trīs veidu tiesības uz katru no projekta sadaļām. Tad ir projekta iesnieguma sadaļa, plānoto maksājumu pieprasījumu iesniegšanas grafiks, iepirkuma plāns, maksājumu pieprasījumus, līguma grozījumu un pēcprojekta pārskati. Tad katram lietotājam mēs varam norādīt, ko tad viņš drīkst sistēmā darīt juridiskās personas vārdā konkrētajās sadaļās. Ja mēs pie konkrētās sadaļas norādām, mēs būtu tā, ka lietotājiem sadaļā būs tikai skatīšanās tiesības, viņš varēs ieiet, pieņemsim, projektu iesniegumu e-lapā un to apskatīt, bet nekādas jaunas lietas tur pievienot vai labot esošās nevarēs. Ja lietotājiem būs e-lapas, tātad viņš jau varēs pievienot projektu iesniegumu veidu izveidot vai arī labot jau izveidotajā e-lapā kaut kādu informāciju, bet nevarēs iesniegt aģentūrā, viņam šī poga iesniegt nerādīsies. Poga iesniegt pie iesniedzējiem dokumentiem rādīsies tikai tiem lietotājiem, kuriem būs šīs ātiesības. Automāts tās jau ir šai parakstiesīgai personai, papildus var norādīt vēl kādu, bet kā tā obligātā prasība, ja kuram lietotājiem, kuram jūs norādīsiet tā burtiņa, mēs prasam šo pilnvarojumu, vai tas ir kaut, valsts iestādās, tie ir kaut kādi rīkojumi, kurās tad konkrētais darbinieks tiek pilnvarots iestādes vārdā iesniegt projektu sistēmā vai dokumentus. Tad šim ir jāpievērš uzmanību, jo šopiem mēs šie tiesību piešķiršanas rūpīgi skatāmies, vai tās pilnvaras ir korektas. Tas ir būtiskākais šajā tiesību veidlapā. Pievērsiet uzmanību lietotājiem, kuriem jūs piešķirat šīs ātiesības. Tālāk tad jūs varat norādīt papildus informāciju katram lietotājiem. Varat norādīt termiņu, līdz kuram lietotājiem ir tiesības izmantot sistēmu.
varat ierobežot viņiem tiesības uz kādu konkrētu projektu, ja jums jau zināms projektu numurs, tad vēlāk jūs varat jau ierobežot, ja vienam darbiniekam redz vienu projektu, cits var redzēt citu. Tāpatām ir arī šis ierobežots piekļuves līmenis, kurā, tad, ja šeit tiek veikta atzīme, tad lietotājiem tiks nodrošināta piekļuve tikai tam projektam, ko viņš pats ir ievadījis, un nevienu citu projektu no iestādes viņš neredzēs. Tad apakšā ir piezīme laukas, kurās var norādīt kaut kādu papildus informāciju. Piemēram, ja nepieciešams kādam lietotājiem, kas jau ir piešķirts analītiesības, tad jūs norādāt pie piezīmē, tad mēs šiem lietotājiem tiesības anulēsim. Tad vēlāk, kad jūs izmantosiet sistēmu, jūs varat redzēt to informāciju sistēmu dokumentācijas sadaļā, un kā arī šo visu tehniskos jautājumus par, ka jums kaut ko nevar sistēmā izdarīt, kas nav saistīti ar veidlapas aizpildīšanu. Nu, ja tas neskatu jums tehnisko pusi, jūs varat droši zvaniet uz šiem numuriem vai sūtīt e-pastu, kā arī sistēmā ir atsevišķa sadaļa, kurā jūs varat pieteikt IT pieteikumus, uz kuriem mēs cenšamies pēc iespējas ātrāk rēģēt.